Braucot no Talsiem, Lopes kalns paceļas uz augšu kā oāze. Sevišķi skaists skats pāri apkārtējo mežu galotnēm ir no Lopes pilskalna, kas ir vismaz 50 metru augstāks kā apkārtne. Pastāv dažādi uzskati par to, vai tiešām šajā vietā atradusies senlatviešu pils, vai tikai domas par tādas pils pastāvēšanu radušās no teikām un nostāstiem. Lopes dokumentos pirmo reizi minēta 1231. Gada līgumā. Bijusī Muižas pils baronu Bēru īpašums, tagad ir Lopes 9-gadīgā skola. Tā sākotnēji celta 1608. Vai varbūt 1620. Gadā, kas to lai zin. Bet pašreizējā izskatā tas gan minēts 1840. Gadā. Muižas ansambli veido vairāk sēkas. Pils, mednieku namiņš, ap parāds laukumu bija doktorāta, muižas pārvaldnieka ēkas, kleits un stālis. Zirgu stālis celts 19. Gadsimtā, un šeit mēs arī apstāsimies uz brīdi. Biedrība Lopes muižā ir kā bezatlīdzības nomā ir iegūs vienu ēku zirgu stāli, kur viņi darbojas. Un, protams, ir visu šīs muižas ansambles ir viņas darba kārtībā, un novadā ir izveidot tāda kā darba grupa, kas izvērtēs, un arī tajā ir iesaistīta pārsvarā tieši Lopes muižas biedrības pārstāv, kas redz to vēsturisko vērtību, kā varētu pielietot mūsdienās, un tad kopistiski ar pašvaldību rast, ko, kā, kuru ēku izmantot, lai varam pēc iespējas viņus saglabāt un tā muižas abūvu kā tādu nezust. Zirgu stāles ir tāpas, ko šobrīd lieto Lopes biedrība. Enerģisku un ideju pilni cilvēki, kas visā cenšas Lopes vārdu atkal gaismā celt. Mēs kopistiski izdarīsim lielas lietas, bet tas, protams, prasa daudz laika, un tas nav vienkārši. 18. Gadsimta sākumā muižā notikusi inventarizācija, tajā uzskaitīts pavisam 23 ēkas. Pils, muižu kunga māja ar klēti un stalli, rija, dzīvojamā māja, sarkanā klēca, stallis, lopu kūts, divi zirgu staļi, ratnīca, sienšķūnis, kalpu māja, pirts, smēde, brūzis, iesalarija, kroks, ceptuve, ratušķūnis, mucu māja, vērienīga saimniecība, jeb kā tagad teiktu, labs biznesa projekts. Diemžēl šobrīd situācija Lopē izveidojusies tāda, ka ēkas brūk ne tāpēc, ka kāds negribētu tās apsaimniekot, bet tāpēc, ka ēkām nav noteikta statusa. Šī ir Lopes muižas apbūve, kas Latvijā ir viena no lielākajām, ja neteikt pat lielākā, jo tajā ir 16 valsts nozīmes arhitektūras un 11 valsts nozīmes mākslas pieminekļi. Un tas viss ir vienkopš šeit sakoncentrējies Lopes kalnā un Ventspils novada pašvaldības īpašumā tāds vienīgais dārgums šis ir. Un tāpēc mēs ar biedrību tiešām vairāk kārtīgi rosinām domāt par tās tālāko attīstību, kā to visu pilnveidot, lai integrētu gan to šo kultūrvēsko mantojumu kopā ar arī skolu. Jo pateicoties tam, ka šeit atrodas skola jau kopš 41. Gada, tas viss ir saglabājies. Jo tas viss ir bijis tā iekonservēts, un skolas labvēlība to viss ir tā kā gādājusi, uzturējusi un kopus, un tāpēc tas ir saglabājies laikam ejot arī līdz mūsdienām. Šeit, protams, ir dažas sēkas, kā jau minēja, drupas, jā, par tām ir tāds skaudrs stāsts, jo tās šobrīd ir bezsaimnieku statusā, tām nav īpašnieku, un tad mēs ar biedrību un arī tādu izveidotā pašvaldības darba grupa šobrīd ir rosinām pašvaldību sakārtot īpašumtiesības, lai tās ēkas būtu iespējams glābt un tajās rast kaut kādu funkciju, un šobrīd man tā piedāvātā viena no funkcijām jau ir tāda ļoti konkrēta. Šī ēkas man aiz muguras klēts, ka tā varētu tapt par tādu Ventspils novada kultūrvēsiskā mantojuma centru. Un ka tajā varētu vienkops apkopot, apvienot visas tās izkliedētās un tādas dažkārt pat novārt atstātās kultūrvēsiskās vērtības. Jo šobrīd Ventspils novadam nav savas ne tāds muzejs īsti, ja? Ir atsevišķi tādas ekspozīcijas, bet tas viss varētu būt vēl tāds daudz spēcīgāks un, protams, arī tādā Latvijas mērogā tāds nopietnāks. Situācija, kad vairākām ēkām nav īpašnieka, kā viņi tā ir izveidojusi? Tā ir ļoti bijusi sarežģīta laika gaitā, kad tas nonāca kolhoza īpašumā atsevišķi sēkas un pēc tam pārveidojās par paju sabiedrību tā organizācija un viņa ar kaut kādā likumiskā ceļā to panāca, ka šīs ēkas viņa vienkārši no savas bilances izņēma un tā viņas, diemžēl, ir pazudušas, bez īpašnieku palikušas. Līdz šai baltai dienai? Līdz šai baltai dienai, jā, un tas ir, diemžēl, Latvijā tāda situācija ir vairāk kārt, bet šī konkrētā situācija ir ar valsts nozīmes kultūrvēsiskiem pieminekļiem. Klēts ēka ir tā, kas saglabājusies no 18. Gadsimta, un tā ir nozīmīga sastāvdaļa šajā kultūras vēsturiskajā apbūvē, un tā ir tā, kas ir šobrīd bez īpašnieka, un mēs redzam, ka laika gaitā tās jumts jau sāk iebrukt, un nav vairs tik droši, tā arī šeit apkārt esošiem skolēniem, jo ēka paliek bīstama, un tāpēc mēs tiešām ceram, ka mums izdosies sakārtot
gan šo vietu, gan šo ēku izglābt, gan arī tiešām radīt jau jaunu turismu piedāvājumu šeit Popē uz vietas. Popes skola, kas apsaimnieko šo ēku, savā ziņā bijusi veiksmes atslēga, lai arhitektūras piemineklis būtu šobrīd labā stāvoklī. Ar biedrību mēs saprotamies ļoti labi, man gan tikai tas ir sākums. Mēs varam pārunāt, vienoties, kalt nākotnes plānus. Tur Roberts iet pa priekšu, nepārprotami. Mums ir skats vienā virzienā. Mēs neskatāmies katrs uz savu pusi. Es esmu pilnīgi pārliecināta, ka šajā muižā izglītības iestāde būs, noteikti būs arī turpmākos gadus. Skolēnu skaits gan, protams, nav tā, ka gluži palielinās ar katru gadu, bet stabili turās, un tas arī ir jānotur arī turpmāk, jo pateicoties tam, ka skola šeit ir un būs, arī šī muiža šeit var saglabāties. Skolēni šeit jūtas ļoti komfortabli, ērti, droši. It sevišķi šajos Covid apstākļos mums ir pietiekami daudz platības, mums ir iespēja ievērot visus noteikumus, mums ir iespēja katru starprīdi būt svaigā gaisā pagalmā, drošībā. Šādi iespēju sniedz muižas apkārtne, kas ir kopta, sakopta, kurā var izglītības procesu organizēt. Un 15. oktobris ir skolas 170. Jubilējas reize. 170. Vai bērniem rodās tāda lokāla patriotisma sajūta? Vai viņi lepojās ar muižu? Noteikti. Noteikti. Nepārprotami. Par to liecina viņu rakstu darbi, viņu attieksme. Nepārprotami. Sienu paneļi un rokoko laikmeta krāsnis dod nojausmu, kā tereiz bijis. Tā ir, protams, liela atbildība pret kultūru vēsturisko vērtību. Kā tā, protams, skola to daudz ko glāb, bet nu, jūs paši redzat, mēs patreiz esam maiturības klasē, kur ir vēsturiskā vērtība, bet mēs viņu neizmantojam kā vēsturiskā vērtība. Šeit ir maiturības kabinets zēniem, kur nodarbojas ar koku apstrādi. Vai tas ir pareizais veids? Te mēs varam diskutēt. Un ir vēsturiskās fotogrāfijas no visa pirmā stāva interjera, arī no šīm telpām. Šī ir vēsturiskā bibliotēkas telpa. Un Latvijas Nacionālā bibliotēka savas 100 gadus jubilējā izpētīja 5 muižu bibliotēkas, to saturu, un Popes muiža bija viena no šīm 5. Un Nacionālā bibliotēka 100 gadā bija izstāde, neredzamā bibliotēka, un Popes muižas grāmatas, 5 no Nacionālās bibliotēkas krājuma, 8 no Tartu universitātes krājuma, tās visas bija nonākušas izstādē, un arī tās nekur nav pazudušas, un šeit pats var arī atgriezties laika gaitā. Tad tā bilde tāda pret gaismu, skatā par to logu, ir redzēt grāmatu plauti, un tad ir nākamā tā, ka šī arī ir saglabājies viss, gan parkets, uz kuru mēs šobrīd stāvam, zem 11 krāskārtām, un sienu paneļi, šī telpa ir bijusi vēsturiski zaļa ar sudraba krāsojumu, tālākā ir bijusi arī tāda brūna, ne tik ļoti kā šobrīd, un tad ir tāda austrumnieciskā stilā, jau tā trešā telpa, un ir ceturtā telpa vēl, kas arī ir saglabājusies fotogrāfijā, bet tāda ir žāl padomu laikos ir zudus, tur ir betona kāpums iebūvēts. Tomēr vai šai vietai vajadzētu būt tik vien kā funkcionālai mācību iestādē? Nē. Kompromisi un finanšu piesaiste liek cerēt, ka Popes skola leposies ar tām vērtībām, ko tagad klāj kā grīdas krāsa, tā krāma pie sienām. Nu, bet vienīgais krāsnes ir zudušas, un mums bija tā vēlme, bet mēs nokavējām, bet nu nekas skaitā ir, kā no Ugāles muižas pārvērt šīs divas klasicismu melnās plodiņu krāsnes uz anci, ka mums bija doma, ka šeit mums varētu atvienot, jo viņas atbilst īstiem gadsimtam. Krāsnes vēl joprojām Latvijā visur ceļot, tā kā daļo vēl kāda cita būs šeit, ko var aizstāt. Muižu aptvērs dārzus, kur veduši vārtiņi. Te ir izdevies atjaunot bruģa segumu pie vecajiem kūtīm un staļiem, ko klāja zemes slānis. Te pamazām tiek virināts durvis un ielaista gaisma. Šobrīd tiek izstrādāts ainavu plāns, piesaistot arī Latvijā vadošos ainavu arhitektus un speciālistus, kā arī viena no tām iecerēm ir šeit pat parkā atrastā vēsturiskā von Bēru dzimtas vāze, ziedu vāze, tāda masīva akmens, ka to varētu restaurēt un uzstādīt un par iespējams tai izgatavot vēl dažas reprodukcijas kopijas, lai tās var šeit tiešām parku un priekšdārzu vairot un rotāt. Te saglabājušies sienu paneļi, durvju vērtes, krāsnes un nu Pope atgriezusies baronu Bēru Laikme telpa. Neticams stāsts ir lūkšai kumodei un krēsliem, kurus ar lielu mīlestību, pacietību un skurpulozu izpēti restaurēja un nosauc par laikmeta atgriešanos Popē. Mēs katru reizi
ienesot muižā šos te restaurētos atgūtos priekšmetus, tad mēs rīkojam arī pasākumu, kas saucās gadsimta atgriešanās, tiešām gadsimts, un tad pirmā atgriešanās mums bija bufete, un tagad mums ir krēsli, un krēsli tiešām arī ir ar savu interesanto stāstu, līdzīgi kā bufetei, bet bijuši ir vairāki ir īpašnieki. Tā kā, nu, tas arī ir interesanti, un atkal tas pats stāsts par ģerboni pazudušo, bet par restaurācijas lietām runājot, tad šeit mēs gribējām uzsvērt to, lai cilvēki redz, kas ir jaunās daļas. Redzējums, ka šeit ir jaunākas daļas, arī šis rotāņu palmas pinums ir jaunāka daļa, un tas ir tas, tā ir tā informācija, ko mēs gribam pasniegt cilvēkiem, lai viņi saprot, ko nozīmē restaurācija, cik darbietilpīgs process tas ir. Un šie krēsli ir ļoti uzskatāms piemērs tam, ka nu, ļoti ietilpīga restaurācija, rekonstrukcija, un šīs te visas lietas mēs arī centamies pasniegt. Un šī ir gadsimta atgriešanās numur divi. Šie un vēl 8 historismu stilēdam zāles krēsli redzam 20. Gadsimta sākumā fiksētajos Popes muižas fotouzņēmumos. Pavisam iespējams, ka tādu von Bēru dzimtes heraldisko kogriezumu rotātu krēslu ar rotanga palmas pinumu un sēdekļiem ir bijis vairāk. Te mēs redzam omulī gadam zāles interjeru. Varbūt jūs, skatītāji, šādus krēslus esat redzējuši vēl kādā šķūnītī? Mēs ceram uz gadsimtu atgriešanos numur 3 un numur 4, Šos divus ēdam zāles krēslus ap 1980. Gadu arhitekta Pētera Blūma ģimene iegādājusies no kādas citas ģimenes Krundas apkaimē. Krēsla vairākus gadus savu atzimšanu gaidījuši Blūmu ģimenes bērniņos. 90. Gados arhitekts Pēters Blūma šos krēslus uzdāvinājis Ēdoles pilī, un nu tos atrada Ēdoles baznīcā, kur tie stāvējuši aizmirsti un dzinekļu tīkliem apklājušies. Vienā dienā piezvanīja man arhitekts Pēters Blūms un prasīja, vai es nevēlos restaurēt bufeti. Es domāju, kāds standarta priekšmets, ātri restaurēšu, viss būs kārtībā, bet izrādies, ka stāsts ir ļoti interesants un vispār tā vēstura šī mēbelēm ir ļoti interesanta. Un ja viņas 100 gadus atpakaļ atradās šajā vietā, šajā zālē, šajā muižā, tad laikam ejot, viņas ir izceļojušās pa pasauli, nu, Latvijas mērogā, un nonākuši atpakaļ vēsturiskajā vietā. Tāpat kā bufetei, arī krēsliem trūka ģerboņu. Tikai vienam no krēsliem bija saglabājusies heraldiskā kogriezuma daļa ar von Bēru dzimtes simbolu lāce. Sēdekļa daļā, rotanga palmas pinuma vietā, bija pienoglots saplākšņu gabals. Detalizētāk elementu izpēte bija jāveic pašam meistaram. Tā piemēram, krēsliem nokritušo vai noņemto ģerboņu vietā palikušas nagliņas, ar ko ģerboņi bijuši pie krēsla atzvēlsnes pienagloti. Rūpīgi izpētot nagliņu izkārtojumu, varēja noteikt trūkstošo elementu apjomu. Šis te īstenībā bija ļoti liela veiksme, ka bija šis profils, jo ja nebūtu, nu, tad man pašam kaut kas būtu jāizdomā. Nu, un tad būtu jādomā, vai mēs vispār šeit kaut ko liekam, vai neliekam, jo tā būtu mana interpretācija. Un ģerbonī tad bija nospiedumi no šiem te kogriezumiem abiem identiski vienādi, plus te ir piesists ar nagliņām tādām, un mēs varam pēc nagliņu garumiem pateikt, kurā vietā, cik augsti bija šie te augstumi. Nu, tas ir restaurātora darbs. Šis ir neticams stāsts, un tā ir cerība par visu labu izdošanos. Pievērsīsimies bufetei. Jā, Popē ir atgriezusies arī skaistā ozoko grabumiem rotātā von Bēru dzimtes bufete. Šai mēbelē skarbs liktenis. Kādu brīdi tā bija vistu novietne. Un ar biedrības Popes muiža, restaurātora Aigara Pilinieka un tēlnieka Edvīna Krūmiņa pūlēm, nu mums ir arī bufete Popes muižas interjerā. Arī šis ir arhitekta Pētera Blūma dāvinājums. 19. Gadsimta beigās tika izgatavota mēbele, 20. Gadsimta 20. Gados tā tika Ūtrupē izpārdota muižas sulaina ģimenei, un tad 80. Gados Pētera Blūma ģimene, viņš personīgi brauca un pārpirka šīs mēbeles no kādas Skrundas ģimenes. Un tad viņas glabās pie Pētera mājās, un tagad viņas ir nonākušas šeit, pateicoties Blūma ģimenes dāvinājumam. Restaurācijas procesā konsultēja daudz pieredzējušais Imants Lānsmans, lai visas detaļas būtu vīgas un dabiskas. Kādi gan bijuši instrumenti tā laika meistariem, to mēs varam tikai minēt.
Visticamāk, gan bufetes skapi, gan šos krēslus gatavojas viens un tas pats meistars. Restaurators Pilinieks teica, ka būtu interesanti kādreiz redzēt vēl kādu popas muižas, ēdamas zāles krēslu vai vēl kādu mēbeli, lai apstiprinātu vai noliektu interpretācijas. Tad, kad es ieraudzīju bufeti, nu, tas stāvoklis varbūt nebija tāds kritisks, bet redzam apjomīgi ļoti daudz dekoratīvu elementu. Un, protams, ka laika gaitā kaut kas bija zudis. Katrs īpašnieks arī centās to labāko ielikt šajā mēbelē, lai viņam kalpot arī praktiski. Kas bija uzkrītošākais, varbūt mēs šeit neredzam tās trūkstošās detaļas tik ļoti, bet ja mēs šeit pastītos iekšpusē, tad visas iekšējās detaļas ir izgatavotas no jauna, var teikt, visa apakša ir no jauna izgatavota. Kāpēc? Tāpēc, ka laika gaitā pie šiem Skrundas ģimenes cilvēkiem viņa šī mēbele kalpoja kā vistu kūts, kā nolikta, varētu teikt. Augšā bija vistām būrīši, apakšā barības. Te reāli arī dzīvoja vistas. Te vistu laktas? Tieši tā. Un tad, kad es saņēmu šo mēbeli, es domāju, nu kas tās pa pēdām? Tādas interesantas nu, sekas pēc putniem, pēc dzīvniekiem nevarēja saprast. Un tagad es sāku runāt vārds pa vārdam, jā, un tad atklājas vienkārši, ka tas bija tāds putnu novietnis. Jāatzīst, ka šī mēbele ir izgatavota no ozola koka, un tas varbūt savā ziņā ir viņa paglābis, jo nu, ozola koks ir izturīgs, un šīs detaļas ir pamatīgi stingras, un tādēļ varbūt nebija tas stāvoklis, kāds varēja būt no tādiem mīkstākiem kokiem. Bet, teiksim, viss šis te darbojās, mēs visu varam attaisīt? Mēs varam visu attaisīt, viss darbojās, funkcionē, ir saglabātas visas detaļas, kas bija, plus izgatavotas no jauna, pieņemsim, kas vislielākais un apjomīgākais darbs, tad ir šis te bēru dzimtas ģērbonis. Tātad gan bufetei, gan krēsliem, laika gaitā bija pažuduši šie ģērboņi. Iespējams, kādam tas nav paticis, bet tās ir tikai spekulācijas. Un tad šis ģērbonis bija jārekonstruē. Tā ir rekonstrukcija, tā jau vairs nav restaurācija. Pēc šīs te vienīgās saglabājušās vēsturiskās fotogrāfijas, nu šeit mēs redzam šo bufetīti šeit zāles stūrī. Viņa ir maziņa, necila, bet šeit mēs redzam grandios. Tad jūs iedomājaties, cik greznas bija interjers tajā laikā. Un arī šos krēslus mēs šeit varam saskatīt. Un šis ir vienīgais informācijas avots, uz kuru mēs varam balstīties un rekonstruēt šīs lietas. Nu ļoti grūti nolasāms ir šis ģērbons šajā fotogrāfijā, kā arī šiem te krēsliem šeit. Ja. Nu, ļoti, ļoti grūti ir pateikt, bet labā ziņa bija tā, ka šeit uz krēsliem bija saglabājušies šie te nospiedumi. Tieši kā kogriezums ir izskatījies un nagliņu formas, nagliņu garumu, pēc kuriem mēs varējām nolasīt šos te augstumus. Un ja mēs ieskatāmies, tad šī te daļa ļoti sasaucās ar šo te kogriezuma daļu. Tā kā, nu viens amatnieks, viens meistars ir ielicis to labāko šajos te priekšmetos. Un es domāju, ka šie priekšmeti tapuši vienā laikā, viena laika periodā. Vai Latvijā, vai kaut kur Vācijā? Es domāju, ka Latvijā ir tapuši, nu, es domāju, ka tas ir Latvijas ozols. Pamatīgs koks, jā. Kā mēs varam stilistiski? Kas tas ir? Kas ir stilis? Tas ir historisms, tāds savā ziņā tāds stilu mistrojums. Tāds, nu, bija tāds stils Latvijā, nu, arī Eiropā bija. Un kas ir tāds visizteiktākais elements, kas to raksturoja šis te... Nu, daži viņi sauc par dimantu, tāds ļoti abstrakts dimants, ja? Bet šis te elements, kas ir kopīgs nu, ļoti daudzām mēbelēm tajā laika periodā. Un te stūrī vēl gaida skaistie lakotie Biedermejera krēsli, kas uzdāvināti. Turklāt popas muižas īpašumā jau ir šāds stila galdiņš. Šajā muižā ir daudz, daudz mēbeles bijušas, daudz fotogrāfijas saglabājušās un arī biedrība popas muiža, tad cenš šīs mēbeles apzināt, atgūt. Protams, ka šo mēbeļu īpašnieki ir tādi ļoti bailīgi, piesardzīgi un tā tālāk, bet pateicoties biedrībai popas muiža, tad var kaut kādas priekšmetus arī atgūt. Un ja mēs skatāmies citās zālēs, tad ir valdījis tāds stils arī kā Biedermejera stils. Un tas jau ir nedaudz cits laika periods, nedaudz, es gribētu teikt, greznāki, cēlāki koki izmantoti, bet tas citās zālēs ir bijis šis stils.
Popes muižas un Popes skolas mijiedarbība turpinājās vēl kādā projektā, par ko vēlamies pastāstīt. Popes pamatskolas skolēni atsaukušies savas vēstures skolotājas aicinājumam un skolotāja dienas priekšvakarā kopīgiem spēkiem realizējuši vēsturisku notikumu rekonstrukciju, izmantojot senus tērpus un fotografējoties Popes muižas sēku ansamblī. Popesiem iedzīvotājs ļoti aizrāvusi iespēju ijusties citā gadsimtā. Skolāni vecāki domājuši tērpus, bet fotogrāfi scenārijus. Popes pamatskolas skolēni senos notikumos ievadīt palīdzēja fotoklubs Kursa. Nākotnē, es domāju, tā būs lieliska atmiņa, jo paies gadi, tie paši maziņākie arī paaugsies, lielie būs vēl lielāki. Un es domāju, ka skolai šis ir bagātīgs, varētu teikt, dāvinājums ar to, ka tas ir vēsturiskie fakti, viņi ir fiksēti gan videofilmā, viņi ir fiksēti arī fotomirkļos. Ir strādājuši lieliski fotomeisteri, kas ir mūsu mazajā apvienībā, mēs esam ļoti maz, bet turpinājums arī noteikti būs, jo šī ir tā vidējā fāze. Mēs gribam arī skaistu fotoalbumu skolai, jo viņi to ir pelnījusi un skolēni arī. Skolotāja profesija nav tikai 40 minūtes darbs klasē. Bieži vien tas ir aizrautīgs pasaules skaidrojums, pastaigas, emocijas un stāstījums ārpus darba laika. Par to varēja pārliecināties visi, kas svinot Popes pamatskolas 170. Jubileju piedalījās neaizmirstamā fotoprojektā, ko kopā ar fotoklubu Kursa palīdzēja norganizēt Popes pamatskolas vēstures skolotāja. Gan paša šuva drēbes, gan meklēja bildes, gan internetā. Skolotāji arī ieskanēja vecās bildes un pārsūtīja skolēniem un pārsūtīja bērniem, lai var paskatīties, lai var piemeklēt, lai tiešām ir tā, kā bija tajos laikos. Fotorekonstrukcijas tika organizētas gan pašā skolā, kas ir Popes muižas ansambļa centrālā ēka, gan arī evaņģeliski luteriskajā baznīcā, imitējot kādu kāzu ceremoniju un piedaloties gan draudzes mācītājiem, gan pašiem ciemaļaudīm. Visu improvizētās kāzu ceremonijas viesu vidū sastapām pat liepainīkus. Ja satiktos šodien skolotājs ar tā laika skolotāju, viņiem būtu ko pārunāt un droši vien daži aspekti būtu, kur viņi gribētu būt viens otru vietā. Fotoklubs Kursa darbojas Ventspils novadā un ir sev pieteicis ar vairākiem mēģinājumiem Popes muižā eksponēt fotomākslu. Bijušas fotosesijas ar vietējiem ļaudīm pie muižas kompleksa ēkām, senās aptiekas, kroga un zirgu stalī, rīkotas fotoizstādes. Nu kārta Popes pamatskolas pedagogu un skolēni iemūžināšanai apstākļos, ko pazīstam vien no senām fotogrāfijām. Popes iedzīvotāji un pat skola ir iesaistījusies šajā projektā, pilnīgi varētu teikt, kā šodien jūs redzējāt masveidā, ja, kad katrs mājās vakar man pat arī bija daudz zvani un prasīja, bet varbūt šo vilkt, varbūt šito, un cik tas bija mīļi un cik tas bija forši. Baznīca sēka, kurā notika noslēdzošā fotografēšanās, ir 250 gadu veca. Tā pieredzējas dažādus laikus, bet tik daudz fotogrāfu vēl nekad. Visu vidū foto lielmeistars Valdis Brauns. Paliks atmiņa viņiem noteikti, un visā tiem seniem tērpiem, kā viņi tur vecāki šūvuši, visu un kādu viņi izskatās. Iegāja ēdnīca, bērni kā ēd, ja maziet, neņem galvu, to ar bildēt mierīgi viņas, ka lielāki tie jau poze un tā, un vairs nav tas, bet maziem ir vienreiz interesanti. Fotoklubs Kursa cer, ka šī diena paliks ne tikai skolotājiem skolēnu atmiņā, bet kādu dienu rezultāts būs redzams arī krāšņajā fotoalbumā. Ik viens laipni aicināts nepabraukt garām Popes ciema ceļgalam 20 km pirms Ventspils un izbaudīt Popes kalna īpašo stāstu.